Re, viss ēters ir te! Viens par otru krāšņāki un skaistāki, tādi ir mūsu tautas tērpi. Un šodien valsts svētkos iedzīvotāji par godu Latvijai atkal tika aicināti tērpties tautas tērpā un piedalīties parādē. Tautas tērps ceļ pašapziņu un vairo sajūtu, ka esi latvietis, tā saka parādes dalībnieki. Vairāk stāsta Zanda Ozola Balode. Uzvelkot tautas tērpu pazūd gan kautrīgums, gan iztaisnojas pleci, tā saka daļās tautas tērpu valkātājas. Man ir liels gods, gribās iztaisnot muguru un iet staltāk. Ļoti svarīgi atrādīt savu novadu tautas tērpu, jo man liekas, tas ir pats skaistākais tautas tērps. Nu, lielu vādiešu nepārsitīsiet. Gribās atzīmēt to 4. Maiju, nu, kaut kā tā svinīgāk. Pat bērni uzvelkot tautas tērpu, viņi sajūtās, cik mēs visi smuki, cik visi skaisti. Šogad ir tāds gads, ka noteikti ir kaut kas jāuzvelk tāds sevišķs šaps. Vispār latviešu svētki ir jāsvina. Tas ir tik skaists, ka tas ir jārāda visiem, kamēr vēl var, saka Bārtas tautas tērpa īpašniece Irbe. Mans tautas tērps ir mantojums. Mana vectēva krustmāte bēgļu gaitās devās ar, nu, man šķiet, ka detaļām no šīta tērpa. Man ir ļoti dārgs, pilnā komplektācijā rūpīgi glabāts. Tikmēr daudzi citi parādes dalībnieki tērpus pasūtinājuši par godu kādiem svētkiem, un tagad svētku reizēs tos ceļ godā. Mūsu piesaistes vieta Krimulda un Turaida, tāpēc šī izvēle 2018. Gadā uz Latvijas 100 gadi darinot tautas tērpu krita tieši uz šo reģionu. Šis ir no Ludzas puses, Zvirgzdenes iznaudas, 11. Gadsimts, tieši 1000 gadu atpakaļ. Nu, tas saistās ar mūsu saknēm, no kurienes mēs nākam, un šodien Latvijas lielie svētki, un tad šodien arī jāuzvelk tautas tērps katram. Mēs esam no Cēsīm. Ar vilcienu tikko atbraucām, Liepas novada tautas tērps. Šis tiešām ir manējais, Bruncīši ir austi 90. Gados, mana kaimiņien audēja Rudīte izauda, un no tiem laikiem ir brunči, un tā pa gabaliņam klāt katru gadu. Sākumā, kad mēs bijām Rīgā, tikko vēl nācām, man likās, ka es būšu vienīgā, kura bija saģērbusies, bet tā, kad atnācu, visi bija gandrīz. Tu kāpēc uzvilki šodien tautas tērpu? Tāpēc, ka mamma lika, jo mēs tā kā dosimies pārgājienā tautas tērpos. Un svētku gājiens, jeb tautas tērpa parāde, var sākties. Desmitiem dalībnieku no Rātslaukuma Vecrīgā skano tautas dziesmām devās uz brīvības pieminekli. Nolikt ziedus un parādīt visiem, cik krāšņi ir Latvijas tautas tērpi. Zanda Ozola Balode, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.